6 pliķiņi. Latvenergo erudīcijas spēles skolēniem eksperiments. 27 komandas sacenšas par galveno balvu ceļojumu uz Portugāli. Ceturdaļā piedalās Tēzu otrās pamatskolas komanda 5 ampēri. Rīgas Jūglas vidusskolas komanda Drošie. Un Jaunpils vidusskolas komandā Specvienība. Komandu zināšanas un prasmes vērtēs 5 žūrijas pārstāvji. Un arī šīs komandas cīnīsies ne tikai par iespēju saukties par stilīgāko komandu. Skola savā īpašumā iegūs šo te interaktīvo tāfeli, ar kuras īpašībām mēs vēl iepazīsimies. Spēli muzikālu palīdzēs darīt DJs Beats. Un Specvienībā 4 punkti. Skolotāja Ilze Inkina, skolotājs rosināti darbā, līdzi aizrāvām arī savus tuviniekus. Tālūk, tāda ir skolotāja. Skolotājs Ēriks Zālītis. Klausoties un eksperimentējot. Tālūk. Skolotāja Mārīte Grīne. Un tā, mieru, tikai mieru. Specvienībai dots bateriju bloks, kurš sastāv no 4 galveniskajiem elementiem. Bateriju blokam ir 6 izejas. Komandai jānosaka, kāds spriegums ir visās iespējamajās izejās. Šķiet, ka Specvienībai eksperiments nav izdevies, taču uzklausīsim žūrijas vērtējumu. Spriegumā vajadzēja no 4 baterijām izveidot virkni slēgumu un nomērīt spriegumu uz 1 elementa, 2, 3 un kopā uz visu bloku. Diemžēl ar šo uzdevumu Specvienība netika galā, tad Specvienībai 0, bet Drošie un 5 ampēri katra komanda ir nopelnījusi par 30 punktiem. Spēles vadībā ir izvirzījušies 5. Tā, kādi jautājumi mums slēp formulā? Pirmā formula mums slēpj šādu jautājumu. Kāds ir uz sauszemes uzstādītais ātruma rekords? 967 km/h. Kādu jautājumu slēpj lāzeris? Kā sauc ātrāko lāzeru pasaulē? Kā tad sauc ko? Amposekundžu lāzers, atosekundžu lāzers, femtosekundžu lāzers. 10 sekundes aiziet. B variants. B variants tas esot. Vai tā ir? Tā ir. Tā ir, jā, mikroviļņu krāsns. Kurā gadā sāka ražot mikroviļņu krāsnis? 1923., 1947. vai 1956. 10 sekundes ir. Laiks. Lūdzu. 1947. 47. Tā domā viņi. Kāda ir pareizā atbildē? Tā arī ir pareizā Tā atbilde. arī ir, protams, ka tā arī ir. Trešajā kārtā ir uzvarējusi komanda Drošie izcīnot 5 punktus. Specvienībai 3 punkti. 5 ampēriem šoreiz nekā. Neskatoties uz neveiksmi trešajā kārtā, joprojām vadībā atrodas 5 ampēri. Bet mēs pārējām pie nākošās kārtas. 4. kārtā eksperimentus veiks kāds cits, un komandām tie būs jākomentē. Mēs izvēlamies elektroierīces. Tā, jūs jūtaties stipri elektroierīcēs. Labi.
Un tā, līdzutēji! Spēcvienība, jums ir palikuši 2 varianti, kuru ņemat? Spēki. Spēki. Tātad spēcvienība ņem spēkus. Ūdens ir blīvāks par gaisu un ūdenī viņš, tā ķermeņa ceļ uz augšu. Tāda ir spēcvienības atbilde. Žūrija ir apspriedusies un nolēmusi. 5 ampēriem uz spēcvienībai piešķir 15 punktus pār nepilnīgu atbildi. Savukārt drošie, diemžēl, uz jautājumu neatbildēja, tāpēc viņiem šoreiz nekā. Spēles vadībā joprojām pārliecinoši atrodas nevis 3 un nevis 6, bet tieši 5 ampēri. Un nu kārta pienākusi 5. jautājumam, kurā komandām būs jāparāda sava erudīcija. Komandām būs nepieciešama ne tikai erudīcija, bet arī atjautība. Pats drosmīgākais, stiprākais, veiklākais no komandas nāk man blakus, izvēl kartīti, visai savai komandai izskaidro 3 vārdus, kas šeit ir uzrakstīti, bet viņš nedrīkst minēt šī vārda sakni, nedrīkst norādīt uz apkārt esošajiem priekšmetiem. Sarunāts? Sarunāts. Un tā, 5 ampēri! Uzminēti vārdi, tas arī ir daudz, vai ne? Aplausi! Aplausi! Es aicinu pie sevis. Ko es aicinu pie sevis? Šo jaunieti sarkanajā tērpā, kas pārstāv kādu komandu? Spēcvienība. Protams, ka spēcvienība. Lūdzu, nostājies tā, lai tevi redz tava komanda. Jo tev taču ir jārunā ar viņiem, vai ne? Un tev ir palikusi šī te lapiņa. Tātad aiziet. Lieta, ar ko nosaka daudzumu patērēto. Lieta, kas atšķir kaut ko. Atšķira, Kā miniet? galveniskais elements, kas ir. Baterija. Nu vēlreiz miniet šo. Laiks ir beidzies. 5. kārtā un līdz ar to arī visā spēlē ir uzvarējusi komanda 5 ampēri. Un tas ir viens solis tuvāk Portugālei. Tādi ir spēles rezultāti un mēs sveicam 5 ampērus, jo viņi cīnīsies tālāk. Modē zināt tādas smalkas lietas, kurām galvā iepriekš nepietika vietas. Zināt to, ka tosteris nav metams ūdens vannā un ka oms nav nekāds tavas omes jaunais